Sveiki, draugi! Patiesi jūtos pagodināts būt jūsu vidū, jo nav jau daudz tādu uzņēmumu, kuri ir mainījuši mūsu ikdienu, to veidu, kādā veidā mēs komunicējam un spējam saprast to, uz ko mums paļauties, uzticēties un faktiski mūsu dzīvi lielā mērā arī padarījuši vieglāk. Okay, es esmu uztveres pētnieks, kā jau man ieteikts pamatā. Mans stāsts būs par to, kas tad īstenībā notiek tajā brīdī, kad mēs lietojam visas šīs ļoti jaudīgās digitālās lietas, digitālos rīkus, kas mums notiek no uztveres un no emociju viedokļa. Un es gribētu sākt ar vienu ļoti vienkāršu domu, kas gadus simts ir bijusi pamatā vairākām Nobela prēmijām un faktiski zinātnē ir gandrīz vai 2x2 skaidra. Respektīvi, tad cilvēks ir paredzams, izskaitļojams un patiesībā manipulējams, tāpēc viņš ir racionāls. Mums katram ir kaut kas tāds kā racionalitāte, un tāpēc mēs esam paredzami, izskaidļojami. Īstenībā tā nav. 2026. gadā mēs zinām, ka šī koncepcija par racionalitāti nav aplama, bet viņa ir neprecīza. Es pateikšu, ka mēs ir neprecīzi. Tas interesantais par mums ir tas, ka mēs esam ļoti paredzami, izskaidļojami, tāpēc, ka mēs esam emocionāli. Un vēl, protams, ir dažādas racionalitātes. Arī ir interesants jautājums, ko, piemēram, Nobela prēmijas laureāti Nešs, Kahnemans un Tālers īstenībā nav tā ļoti detalizēti aplūkojuši. Viņa doma tāda, ka mums tā racionalitāte visiem ir. Viņa tāda imperfekta, mazliet tāda, kropla. Dažas lietas, par šo arī pateikšu, bet tā lieta tāda, ka kad mēs domājam, kāpēc mēs izdarām lēmumu, un mēs izdarām varbūt muļķīgu lēmumu, varbūt kļūdainu, varbūt mēs rīkojamies manipulācijas rezultātā. Tā problēma ir tāda, ka ļoti bieži mēs vispirms izdarām to lēmumu. Un pēc tam mēs attaisnojam savu rīcību. Mēs padarām viņu racionālu pēc tam. Ja? Tas ideālais variants, ka mums ir kaut kādas alternatīvas, kuras mēs salīdzinām un izvēlamies to optimālo variantu, tas ļoti bieži nestrādā. Un pēdējo gadu 10 laikā zinātnē, īpaši kognitīvajā zinātnē, tas arguments tāds, ka patiesībā mēs racionalizējam savas muļķības. Mēs paļaujamies manipulācijām. Mēs izdarām dažādas citas stulbības, un mēs pēc tam mēģinām attaisnot savu rīcību. Un mēs arī esam racionāli, bet tādā apgrieztā veidā. Tā ir viena lieta par racionalitāti, kāpēc man racionalitāte vienmēr liekas problēma, ja mēs domājam par lēmumu pieņemšanu tādā racionālos apstākļos, un ka mēs ļoti pārvērtējam sevi. Un mēs pārvērtējam arī tāpēc, ka visticamāk nav nekas tāds kā racionalitāte vienskaitļi. Manuprāt, 2026. gadā mums būtu jānāk par racionalitātēm. Ir biznesa racionalitāte, ir drošības racionalitāte, ir kultūras racionalitāte, visādas racionalitātes, ekoracionalitāte. Viņas nav vienas un tās pašas. Un kas ir interesanti, ka tajās dažādajās jomās, kurās mēs darbojamies, mēs izmantojam dažādas racionalitātes. Mēs varam atkarībā no situācijas būt atšķirīgi savā racionalitātē. Mēs arī dažkārt situācijās, kurās mums ir maz laika, lai pieņemtu lēmumu, mēs īstenībā rīkojamies atšķirīgi, racionāli atšķirīgi nekā situācijās, kuras mums ir relaksētas, kurās mēs esam patīkamā vidē. Tad, neejot detaļās, tas galvenais šeit ir tas, ka, protams, mums ir kaut kāds racionalitātes kodols, kas ir mums kopīgs, cik tālu mēs varam iedomāt sevi kā cilvēku. Bet tālāk ir daudz un dažādas racionalitātes. Un teikt, ka mēs esam super labi izdarot lēmumus, kas ir racionāli, vienkārši nozīmē to, ka mēs īsti nesaprotam, cik patiesībā sarežģīta tā mūsu racionalitāte kopējā struktūra ir. Tad mans stāsts būs par kaut ko mazliet citu. Mans stāsts būs par to, ka mēs esam ārkārtīgi trausti tajā, kā mūs var manipulēt, izdarot pirmkārt no tā, ka mūs uztver pārveido ārējo pasauli. Otrkārt, mūsu emocijas ir ļoti labi, es jau minēju, paredzamas un izskaidrojamas.
Un visbeidzot, ja jau uztver un emocijas mūs padara trausls un manipulējums, tad jautājums, ko tas nozīmē e-identitāte. Tad tas mans stāsta punkts uz būs viena slaida ietvaros pašās beigās. Bet labi, kas tad ir uztvere un ko mēs zinātnē ar uztveri darām un ko mēs ar šo saprotam, kas ir mans ikdienas lauciņš. Tātad iedomāsimies caur redzi, dzirdi, tausti, garšu un nožu, klasiskajām 5 maņām, gan jau viņas ir vairāk atsevišķi stāsts, bet tātad mēs caur šīm maņām apgūstam ārējo pasauli. Mēs viņas visas radikāli transformējam. Mēs ārējās pasaules fizioloģiju sakārtojam atšķirīgā formātā, ko tad sauc par uztveri. Un tālāk sako lēmumu pieņemšana, problēmu risināšana, spriedumu izdarīšana, kategorizācija, daudz kas cits. Bet lieta tāda, ka evolucionāri, kur ir tas mūsu spēks? Evolucionāri tas mūsu spēks ir tajā, ka mēs varam ļoti labi adaptēties ārējās pasaules stimuliem. Tas nav fizioloģijas process, tas ir mūsu uztveres process. Un parasti šajā kontekstā vizuālās ilūzijas ir labs piemērs. Es jums jautātu, vai pirmā, kur no viņiem ir garāka? Tām līnijām, abām šīm līnijām. Gan jau, ka jūs 2 atbildes būtu. Tad gudrie skatītāji teikt došiem, abas viņas vienādi, bet nemelosim. Šī taču ir garāka, ne? Šī taču ir garāka. Mēs viņu redzam kā garāku. Ja? Uzsāksim eksperimentu, dabūsim 98%, 99% atbildes, ka šī ir garāka. Naivi vērotāji, kas nezinu to kontekstu. Es tikai mūsu uztveri transformē to, kas reāli mūsu acu tīklenē. Mēs varam noskanēt acu tīklenē. Un acu tīklenē viņi būs pilnīgi identiski. Šis attēls būs pilnīgi identiski šo attēlu. Bet labi, ir daudz citi interesanti piemēri. Es jums rādīšu to, ko mēs ikdienā darām savā laboratorijā, respektīvi, interesantām lietām. Kurš paceļam rokas, kuri uzskata, ka pirmais šis te palēkums ir tumšāks. Ir taču, ne? Piekrītam. Piekrītam. Ja. Viņi ir pilnīgi identiski. Ja mēs pieliekam šeit, ja mēs pieliekam spektrometru, tad šis un šis gaišums viņi pilnīgi identiski. Labi, es te paklikšināšu uz priekšu, bet dažus interesantākus piemērus. Tagad mēģinām skatīties šādi. Viena kolonna, otra kolonna, trešā. Sāk vibrēt, vai ne? Sāk nedaudz viļņoties. Tas ir statiska bilde, tas nav gifs. Man datorikas studenti parasti neticīgi, viņi saka, atsūta, pastīnīs. Nē, tas nav gifs, tur nav nekādas triks. Tad Photoshops, kas šeit darbojās, ir mūsu uztvere. Mūsu uztvere rada šo viļņošanās efektu. Mūsu acu tīklē nekas neviļņojās. Mūsu acu tīklē statiski punktiņi. Tā riebīgi salikt, vai ne, ka viņi rada to viļņošanās efektu. Tad vēl ūdenskāsts ilūzija. Ja mēs skatāmies uz pirmo segmentu un otro, labi, šeit, protams, ekrāns mazliet dara savu, bet pirmais ir gaišāks nekā otrais. Atkal mēs varam taisīt laboratorijas eksperimentus un redzēt, ka ir pie 90%, nebūs 95%, bet 90%, kur vērotāji piekrīt, ka šis ir nedaudz tumšāks nekā šis. Mēs nevaram teikt, ka mēs esam to iemācījušies. Vienkārši tā lieta tāda, ka mūsu uztverē piemīt ļoti jaudīgi transformācijas mehānismi. Vai arī šis. Pamēģinam skatīties uz šiem te baltajiem punktiem. Vispār viens, tad pārstāvjam uz otru. Un ko mēs redzam? Mēs redzam, ka sāk kaut kur jocīgi mirgot citi tie punkti. Tas ir uztveres lieta. Pirmkārt, tas stimuls, ko jūs skaties, ir pilnīgi statisks. Otrkārt, ja mūsu acu tīkleni skenētu, tas atkal tehniski iespējams, mūsu acu tīklenē, acu fizioloģijā pilnīgi nekas nemainās. Ja? Tātad tā mirgošana, kas šeit notiek, rodās mūsu uztveres rezultātā. Realitāte nekā tāda nav. Mūsu acu fizioloģija nekā tāda nav. Tā tad nemaz nerunāsim par šo, kurš redz paralēlas taisnes. Droši vien, ka viens normāli tā būtu. Japāņu kolēģi, piemēram, tagad pastamies. Jā, kā mēs jums skatīs no kreisās uz labo. Es domāju, ka tie, kas vairāk pretī sēž, to efektu vairāk redzēs. Tā pilnīgi statiski bilde, nekas nav nekāda kustība. Bet, apmēram, šeit jāsaka 70% skatītāji to kustību ļoti viennozīmīgi uztvēr.
Nu labi, tagad kaut ko nopietnāk. Paceļat rokas, kuri uzskata, ka 3 auto ir atšķirīga lieluma. Šie auto ir identiski. Tātad reāli, triks, kur ir triks? Šis ir reālais auto, viņš ir iefotošopēts, primitīvi, bez jebkāda īpašas iemaņām, iefotošopēts šeit un šeit. Jūs varat izmēģināt, tas tieši tas pats auto. Mūsu uztvere rada šo te priekšstatu, kas realitātē nav. Mūsu uztvere rada, ka šis ir lielāks. Reāli, acu tīklinē viņi ir pilnīgi identiski. Nu labi, kaut kas vēl interesantāks. Kādā krāsā ir šis objekts? Mēs varam redzēt, tā ir draņķīgi apgaismojums. Tā kā kaut kas līdzīgs tai kleitas ilūzija, bet tā nav kleita, tas ir kaut kas cits. Skārdena, vai ne? Bet kādā krāsā? Tā kā sarkanā. Nu labi, labāk kvalitāte bildē. Kādas zemenītes? Jā, bet tā lieta tāda, ka ja mēs skatāmies uz kaulas buņģiņu, un ja mēs skatāmies tālāk uz zemenītēm, tur nav neviena sarkana pikseļa. Mūsu uztvere, balstoties mūsu pieredzē, ieģenerē to sarkano krāsu, kuras tur nav. Protams, daudz citi piemēri, kas šie ir interesanti. Šie, protams, no pieredzes. Šeit mēs varam teikt no pieredzes. Nākošais nebūs no pieredzes. Ja es jums jautātu, kur ir spilgtāk, šeit vai šeit, viennozīmīgi šis ir spilgtāks. Ne? Tā lieta tāda, ka mēs ļoti bieži neko nevaram īpaši iemācīties. Tādā nozīmē, ka mums ir kaut kāda evolūcijas gaitā izstrādājušies principi, pēc kuriem mēs ārējās pasaules stimulus sakārtojam. Tajā uztveres rezultātā, kas nav precīzi. Bet jautājums, vai mūsu uztverē jābūt precīzai? Nav. Mūsu uztverē jābūt ir efektīvai, ātrai, viennozīmīgai. Es te paklikšķinu priekš, šis ir ļoti, tie, kas frontāli sēž priekšā, ļoti diskomforts pieļāvās. Skatoties. Atkal pilnīgi statiska bilde, tu nekas nemērās. Piemēram, teiksim, ja mēs skatāmies šeit, un mums liekas, ka ir kaut kāda kustība, tur nav kustība. Atkal statiska bilde. Mūsu simtiem tūkstošu gadu laika evolūcija mūs ir adaptējusi redzējumu veidam, dzirdējumu, arī ožas, garšas, tausta, taču jau arī ir adaptēta tā vidē, kurā mēs šeit 2028. gadā esam. Un šīs ilūzijas, ko viņas rāda? Viņas rāda vienkārši to, ka ārējā pasaule mūsu uztverē tiek pārveidota. Un uztveres pētnieki mūs interesē saprast, kas ir tie principi, pēc kuriem tā uztvere transformē tos ārējās pasaules datus. Tāpēc, ja mēs taisam tos eksperimentus, šeit arī šī melnais pleķis, viņš nepaliek lielāks. Nākoties to, ka izliekās, ka ir. Nav, nekas nemainās. Viens no interesantākajiem piemēriem, kas runā par manipulāciju, par ko es stāstīšu, ir ļoti labs eksperiments. Tātad, kolēģi, skatāmies uz acīm. Sakat, lūdzu, pirmās acis. Cik no jums piekrīt, ka pirmās acis ir neitrālas vai nedaudz bēdīgas? Piekrīt. Tagad skatāmies uz otrām acīm. Otrās acis. Vai priecīgas, drīzāk, priecīgas, vairāk jau priecīgas, ne? Droši vien kā atkal piekrīt. Kur ir triks? Acis jau nemainās. Tās ir pilnīgi identiskas acis. Ir tās Monas Līzes smaidiņš mainīgs. Kas notiek? Mūsu uztvere pārveido tās pilnīgi statiskās acis, atšķirīgas. Mēs viens redzam kā priecīgas, otrs kā bēdīgas, priecīgas, bēdīgas, nelaugoties to, kas acis jau nemainās. Tātad šie un daudz citu piemēri vienkārši ļoti labi parāda, ka mūsu uztvere viņa jau nav veidojusies, lai darītu pasauli pareizu vai patiesu. Mūsu uztvere ir veidojusies, lai darītu mūs ļoti adaptīvus mainīgiem ārējās pasaules apstākļiem. Un tas nozīmē, ka, ja mēs iedomājamies, cik ātri mums nepieciešams, lai spētu darboties digitālām ierīcēm. Piemēram, tas retoriskais jautājums, cik ilgi jums vajadzēja, lai jūs varētu piešauties navigācijas rīku lietošanā savam auto? Droši vien 2 reizes vajadzēja izbraukt, ne? Es atceros tā sevi, 1 reizi. Ne? Bet droši vien, ka vēl ātrāk, un arī citi visādi digitāli veikti. Mēs esam ārkārtīgi ātri tajā, kā mēs adaptējam savu uztveri un digitālajiem rīkiem. Tā kā mūsu uztvere no vienas puses ir jaudīga, tāpēc, ka mēs varam adaptēt viņu ārējai pasauli. No otras puses, protams, mēs esam arī ievainojami. Mūsu uztvere var manipulēt. Protams,
mūsu uztveres pētnieks interesē, kas ir principi. Otrs, mūsu uztvere jau nav tāda zombiju veidu uztvere. Mēs jau visu laiku vērtējam lietas. Un tad sākās stāsts par emocijām. Tad, kad mēs vērtējam, dažkārt mums ir kaut kāda vērtējuma, kas mainās visas dzīves laikā. Piemēram, mūsu attieksmes un preferences mainās gadu 10 laikā. Ja, dažas no vērtējošām attieksmēm, dažas no vērtējuma iezīmēm ir īstenībā daļai iedzimtas. Tas, kas saistīts ar mūsu personību. Tās, piemēram, ir afektīvās dispozīcijas. Piemēram. Labi, neejot detaļās, ir viena afektīvie stāvokļi, viena vērtējošie stāvokļi, kas ir ārkārtīgi jaudīgi, ātri, ļoti, ļoti jaudīgi, un viņu laikā mēs darām daudz dažādas muļķības un esam arī manipulējami. Tas ir emocijas. Un tad emocijas mums vienmēr ir saistīts ar kaut kādu konkrētu notikumu, kaut kādu konkrētu stimulu. Viņas ir ātras, mēs viņas nevaram īsti kontrolēt. Tieši tāpēc jau mūs var manipulēt emociju kontekstā. Intensīvas un īsas laikā. Okay? Tātad emocijām piemīt divas galvenās dimensijas. Mēs pieredzam pozitīvas, negatīvas emocijas, un viņas var būt vairāk kāpinātas vai mazāk kāpinātas. Mēs varam būt ļoti sašutuši par kaut ko. Piemēram, mēs sanākam mājās, mēs esam relaksēti. Tā ir pozitīva emocija, bet viņa ļoti neaktivēta. Ne? Tad aktivācija un pozitīvas, negatīvas ir valence, tehniski izsakoties. Tas tās divas dimensijas, kas mūs pavada no šūpuļa līdz kapam. Emociju abstrakta ziņā. Un tas interesantais tas, ka mēs jau ne tikai apzināmies, mēs darbinām īstenībā, mūsu acu kustības milisekundžu laikā mainās, tas ir, ko mēs pētam laboratorijā. Mums izdalās sviedri, mūsu neirālie procesi mainās. Šis arī verķītis, ko mēs laboratorijā izmantojam, lai testētu cilvēku uztraukumu. Tas ir ādas elektrovadītas spējas sensors. Ko es gribu teikt? Mūsu viss ķermenis, viņš īstenībā ļoti meistarīgi reaģē uz ārējās pasaules kainājumiem, lai mūsu tos emocijas kaut kā līdzsvarotu. Te ir somu kolēģi pētījumi par to, kā emocijas ietekmē mūsu visu ķermeni. Piemēram, ja mēs esam dusmīgi, mums nav nemaz tā, ka mūsu galvas smadzenes ir superaktivētas. Laimes gadījumā ir tā. Jo gaišāks, jo aktivētāks. Tā jālas. Jo gaiši zilāks, jo inaktivētāks. Okay? Tātad dusmu gadījumā cilvēkam ir aktivētas rokas, viņš klikšķina, saklikšķina kaut ko nevajag, bet īstenībā galva viņam tik labi nestrādā. Un mēs varam īstenībā kartēt emocijas uz cilvēku ķermeni diezgan precīzi. Ja? Tas tā ir interesanti. Mūs var ļoti labi paredzēt arī tāpēc, ka mēs jau esam dažādās diennakts laikos atšķirīgi emocijās. Un dažādā nedēļas dienā mēs esam atšķirīgi. Piemēram, 15,000 pētījumu dalībnieku Beļģijā un Nīderlandē tika testēti vairākus mēnešus, un tad ir konstatēts, ka piemēram, ļoti paredzami, kādas ir emocijas pirmdienas, otrdienas. Sliktākā nedēļas diena ir otrdiena, un labākā nedēļas diena nav piekdiena. Labākā nedēļas diena ir īstenībā sestdiena. Ja? Bet labi, tas interesantais, ja jūs sākat tagad tās emocijas analizēt, kā viņas mainās, kā viņas fluktuē nedēļas. Tas ir ārkārtīgi interesanti. Tas ir tā viena lieta, mēs esam daļa no tās industriālās dzīves, kurās nedēļas nogalē mēs atpūšamies un mūsu emocijas, protams, no tā mainās. Bet ir vēl viena interesanta lieta, ka mēs esam daļa no dabas. Un, protams, ka mūsu miegs, naktsmiegs un mūsu fizioloģiskie procesi arī kaut kā saistīti ar emocijām. Tas viss tā stāsts par cirkadiāniem procesiem. Tad mūsu diennakts cikls ietekmē mūsu emocijas. Pēdējo 2-3 gadu laikā ļoti daudz interesantu pētījumu par šo. Arī, piemēram, mēs ļoti labi mums var paredzēt, kad mums ir lielāka varbūtība depresīva stāvokļa. Tas ir no rīta pamatā, tad ir pirmās stundas pēc pamošanās. Pilnīgi vienalga, vai mēs skatāmies kliniski depresīvi slimus cilvēkus, vai mēs skatāmies cilvēkus, kur vienkārši no rīta pamostās. Rīts nav labs laiks, vidusmā cilvēku. Okay? Tad vēl emocijas ir lipīgas, tikpat lipīgas, cik COVID-19, varbūt pat lipīgākas.
Un iedomāsimies vienas situācijas, šodien, piemēram, man ir daudz dažādas darba sapulces, un es atnāku pēcpusdienā uz jūsu lielisko pasākumu. Jums viss ir labs, noskaņojums un smaidīgi. Un, protams, ka tas jūsu smaidīgums un atvērtums ietekmē mani pozitīvi. Es arī kļūstu smaidīgāks. Protams, manas emocijas jau no tā mainās. Pretēji, ja es aizēju kādu pasākumu, kurā viss ir mīgri un sarūguši, tad, protams, tas arī man ietekmē. Okay. Šis emociju lipīguma efekts ir sen zināms. To problēmas nav. Problēmas ir tas tajā, ja mēs domājam par mūsdienu digitālo pasauli, kurā patiešām ir ļoti daudz algoritmisku pastarpinājumu, kurus mēs īsti nezinām. Un, ja mēs, teiksim, domājam par lielu apjomu digitāliem sociālajiem tīkliem, teiksim, Facebook, Instagram un citi, viņi jau tās emocijas ļoti mērķtiecīgi kanalizē, un viņi manipulē mums. Savulaik pats Facebook veica milzīgu pētījumu par to, kurā viņi demonstrē īstenībā, ka cilvēku emocijas ir lipīgas. Kāds notiek? Ja mums ir kāds cilvēks, kurš mums ir autoritāte, viņam patīk viņa teiktais, un mēs ieklausamies viņā, mēs dalāmies ar viņu pateikto, un mēs reaģējam. Tagad mūsu draugi un tie cilvēki, kuriem mēs esam autoritāti, dara to pašu. Viņu draugi arī to pašu. Un kaut kādā brīdī, ko mēs redzam, ka tajā digitālajā, sociālajā tīklā rodās tāds kā svārsta efekts, kuru ļoti mērķtiecīgi īstenībā var nosimulēt. Ja? Ļoti bieži sociālas kustības var mērķtiecīgi nosimulēt un faktiski izveidot noteiktu nolūku vārdā. Tā kā miljārdu lietotāju eksperiments Facebook gadījumā patiešām apstiprina to, ka emocijas ir lipīgas un paredzami lipīgas. Protams, arī emocijas ir vēl vienā aspektā tāds mazliet kaitīgas tajā, ka ja mums ir situācijas, kurās mēs pieredzam emocijas kopā, neraugoties to, vai šīs emocijas ir pozitīvas vai negatīvas, šīs situācijas mūs saliedē. Ja? Un tā situācijām nav jābūt klātienes. Tas var būt arī Covid-19 apstākļi, kad mums bija darba sarunas Teams vai Zoom vidē. Tātad šīs te kopīgās vides, kreņķi vai prieki, viņi saliedē mūs. Un mums rodās uzticēšanās izjūta. Un uzticēšanās izjūta, protams, ka var manipulēt. Protams, ka to var manipulēt. Un šeit mēs esam nonākuši pie mana stāsta. Tāda vārda. Noslēguma daļas manipulācija. Tātad, ja jau uztvere ir transformatīva, un ja cilvēka emocijas ir transformatīvas, tad un manipulējums, tad jau, protams, ar mums var darīt dažādas, nevis tādas labas lietas. Protams, arī labas lietas var darīt, bet divi piemēri par tām sliktajām lietām, burībā pēdējo pāris gadu pētījumu rezultāti, kuriozā veidā mēs ļoti bieži ieklausamies un rīkojamies, balstoties tajā, ko saka cilvēki, kas ir vai nu viedokļu līderi, zinātnieki, arī garīgie līderi. Pat ja mēs to sacīto nesaprotam, mums nav jāsaprot tam, kam mēs paļaujamies. Tas ir absurdais. Tas ir viens no racionalitātes kropļojumiem emociju ietekmē. Tātad, ja mums ir kāds zinātnieks, biežāk zinātnieks, cienījams sabiedrībā cienījams cilvēks, arī garīgais līderis, viedokļu līderis, mēs viņu viedoklī ieklausamies, un mēs paļaujamies viedokli, mēs esam manipulējami šādā aspektā. Galvenais, ka mums pat nav jāsaprot, ko viņš saka. Tas ir tas traģikomiskais. Tad Einsteina efekts, tas ir tas, ko kolēģi pirms pāris gadiem varēja eksperimentāli demonstrēt, apstiprina, ka mēs ļoti bieži pakļaujamies viedokļiem atkarībā no tā, kurš to ir pateicis. Pat ja mēs to saturu nesaprotam. Labi. Un kas ir interesanti, principā jau nav būtiski, kuru zemi mēs skatāmies. Mēs varam skatīties Ameriku, mēs varam skatīties Horvātiju, arī Lietuvu, kas varētu būt salīdzinoši līdzīgi, bet nav īstenībā salīdzinoši līdzīgi. Tas atšķirīgi. Vienmēr nedaudz vairāk cilvēku paļaujās uz to zinātnieku viedokli, tādā pelēkā svītra, nekā uz garīgo līderi, bet tas ir nebūtiski. Jā, tas ir salīdzinoši nebūtiski. Mēs varam arī saranžēt zemes, bet tas tiešām nav tik būtiski. Otra svarīgā lieta, ko mēs no kognitīvās psiholoģijas zinām pēdējo gadu laikā, ir tas, ka patiešām ir tāda neģēlīgā recepte, kā veidot liela apjoma manipulāciju, emocionālu manipulāciju. Mēs zinām, kas ir tās pavārgrāmatas receptes. Recepte numur 1.
Tas ir tagad kolēģi Roberta Akselrāda pētījuma rezultāts. Ko viņš darīja? Viņš analizēja Brexita tvītus, tolaiku tvītus vēl, un analizēja Nord Stream 2. Nord Stream 2 garlaicīgs, bet Brexit ir interesants. Tātad, tā neģēlīgā recepte ietver 3 komponentus. Pirmkārt, negatīvu saturisku vēstījumu. Ja, mēs esam jutīgāki pret negatīvu saturu nekā pret pozitīvu. Nākošais, cēloņu seku struktūra. Ja tu nebalsos par Brexitu, tavi bērni tīrīs labierīcības Londonas priekšpilsētā. Mēs taču to negribam, reizi. Un tad trešais, tas jau ir pateikts trešo priekšā, draudus personīgām un sociālām pamatvērtībām. Ja mēs varam šādu kombināciju uzģenerēt, tad mūsu vēstījums ir ļoti, pirmkārt, lipīgs, un otrkārt, manipulatīvs. Un ja jūs tagad sākat domāt, piemēram, populistu, domāt, politiķu vēstījumus, tad jau tās sastāvdaļas, tās pavārgrāmatas recepti jau ļoti līdzīgi ir. Bet tam nav jābūt politiskam, tas varbūt arī finansiāls. Arī finansiāla manipulācija īstenībā balstās šajos pašos draņķīgajos principos. Nav zināt to, ka tas jau viss manipulē, taču, un ne tikai manipulē, bet polarizē sabiedrību. Mēs jau īstenībā grūti ieklausāmies viedokļu līderos, kas ir pretēji mūsu viedokļiem. Un tad mans varbūt uz noslēguma komentārs. Mēs domājam par to, ka mēs dzīvojam pasaulē ar e-identitāti. Tas faktiski, e-identitāte ir fantastisks piemērs tam, cik ļoti adaptīva ir mūsu uztvere. Jo iedomāsimies, cik gadi un mēs par e-identitāti runājam kā reālu mūsu pasaules sastāvdaļu. Kas šeit ir būtiski no pētniecības viedokļa? Tas, ka mums būtu jāsaprot, ka mēs esam visā šajā kontekstā kognitīvi hibrīdi. Jo, protams, ka mēs esam priecīgi, bēdīgi par cilvēkiem, kas mums visapkārt cilvēki. Paši, kas mēs. Bet mēs esam priecīgi un bēdīgi par digitāliem rīkiem, kur mēs kādreiz kaut ko aizsistam garām un mums jāmaina paroli, un mēs nobloķējam mūsu kontu un tā tālāk. Visādi gadā dzīvē. Mēs esam tāpat priecīgi un bēdīgi uz digitālām ierīcēm. Kas ir interesanti, ka mēs varam pētīt tās hibrīdās emocijas 2026. gadā. Mēs pirms dažiem gadiem to tik labi nevarējām. Un pētnieciski interesanta komponenta visā šajā stāstā ir tā, ka, protams, ka mēs esam ļoti atšķirīgi vecumposmu griezumā. Un ja mēs skatāmies 20-gadīgu e-identitātes lietotāju, viņš ir daudz pārgalvīgāks un sastādā daudz vairāk muļķības savas pārgalvības dēļ. Ja mēs domājam par e-identitātes lietotāju 75, 80 gadīgu, tad viņš visticamāk nesastrādās muļķības pārgalvības dēļ, reakcijas laiku problēmu dēļ. Vienkārši cilvēki novecoja, viņa reakcijas laiku precizitāte arī mazinās. Tas ir uzturs pētniecības pētījumiem. Tā kā e-identitāte ir fantastisks, no uztveres pētniecības ir fantastisks resurss, ko pētīt, lai saprastu, kā mēs darbojamies, kā uztveres un kognitīvie hibrīdi. Un ar to es gribētu noslēgt savu stāstījumu un gribētu uzsvērt, ka mēs esam manipulējumi, un tā ir tā lieta, ko droši vien šī mūsu lieliskā pasākuma kontekstā gribētu akcentēt. Mēs esam manipulējami un paredzami ļoti. Diemžēl paredzam, jo iedomāsimies tās lielās kompānijas, kuriem ir tas mūsu tipiskās uzvedības, izturēšanās dati, meta un daudz citas, viņi jau ļoti meistarīgi, taču viņiem arī rīkojas. Tā kā mūsu uztvere ir transformatīva, mūsu emocijas ir transformatīvas, lipīgas, un to ļoti labi var darboties, un Cambridge Analytica ir arī viens, diemžēl, ļoti baiss piemērs, cik ļoti faktiski vienkārši cilvēki maldināt un manipulēt. Tie manipulācijas veidi, viņi jau nav noslēpums. Viens ir tas, ka mēs pētniecībā viņus eksperimentāli testējam. Bet lieta tāda, ka tie cilvēki, kas manipulē, un tās kompānijas, kas arī manipulē, viņas jau arī ļoti labi zina. Tā kā šis ir tāds aspekts, kur droši vien būtu vērts arī daudz vairāk pētīt un saprast, ko darīt un kā nobloķēt tos manipulācijas efektus un kā padarīt to mūsu e-identitāti tādu, kuram mēs varam vairāk paļauties, būt drošāki, mums var būt tāds subjektīvs drošības izjūta
lielākā mērā nekā varbūt tajā nedrošajā pasaulē, kur mēs esam šobrīd. Ar to es arī savu stāstījumu noslēdzu un priecāšos par jautājumiem un komentāriem. Aplausi profesoram!